blah, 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 blah. Ejo, mēs savācāmies, lai mazliet iebazarētu. Let's go! Let's go! Sveiks, dārgais skatītāji, no pagājušas vesels pusgads, un mēs jau esam atpakaļ. Mēs esam atkal savākušies Brīvības ielā 72. Šeit ir hūčops, šeit ir kacet hūtu, var atnākt apgriezt matus, dabūt jaunas šūs, vienkārši būt stilīgs, var atnākt parunāt rozi, izstāstīt visu, ko tu gribi, feature, ar viņu vispār, ja viņš vajag piekritīt. Un šodien, jā, mēs esam savākušies šeit, esam Steps. Mans ar Sozē. Jo, Zaņās. Un šeit pavisam speciāls viesis. Tu. Boliņš. Čau, mani sauc Edgars. Boliņš. Es nodarbojos ar visu, ko cilīgi jaunieši nodarbojās. Un abās lietās, ko es nodarbojos, humors un reps, abās skutlēs ir labāks par mani. Nē, jau vecīt. Paņšas, paņša, atsies. Paņšas, paņša, nē. Kurš no diviem skutriem tev vairāk simpatizē? Vai ne, pat dzirdēt, kur tu varētu piekaut? Nē, godīgi, nē, nu, lai neapvainojas Artūrs Skutlis, bet Jānis Skutlis man tikai no ālpas baigēt bijis. Par repā man jāalkar dapu, jā. Es atvainojos, daudz, jā. Pulka, jā. Bet Jānis Skutlis, tomēr, tas, kas iedrasmē šausmīgi arī nodarbūt. Jānis Skutlis vēl arī viens no tādiem, man liekas, pioneer type of, nē? Absolūti, stāna pa konkrēti noteikti. Jā, viņš devījums tādu pušu. Komēdijā. Tas ir tā kā patīk norēkties cilvēci. Nē, jā. Cepī, nē. Nu, jā, tā kā pašam patīk smieties vispār. Dievinu smieties, jā. Smieties labi, labākais. Jā, tas ir mans arī viens no mīļākajiem hobijiem. Es arī baigi pats... pats smējies arī smējies. Es vienreiz esmu smējies, biju riktīgi zaļi bizdē. Iesaka citiem, jā. Es tiešām iesaka, jā. Kas jautājums tāds, tā kā, how the fuck, tip, tā kā... Kā tā aizspēlēs tik tādā visā, jā? Jā, kā, nu, jau kopš bērniņš baigi patika smieties, nu patika humors. Vecākiem patika humors, un mēs vienmēr visu šitos UFO un Fredus visus no galvas zināju. Bebē brokestis. Bebē brokestis obligāti, pēc tam savādi gan viesturs dūli visi no galvas. Visas, Jimmy Carrey, no Mr. Bean, visu no galvas zināja, visu zina, visu riktīgi patikās, un te kaut kā tur ar to visu uzaudz, un pusaudz tas, ka tas B.B. Brooksnī bija tas nežēlīgās tautudziesmas, nerādinās tautudziesmas. Jā. Tās visas... Tur arī... Radio Lāga vēl bija, jā. Kur viņi tās fucked up dziesmas lika iekšā tāpēc. Tieši tā, tas arī palīdzēja tam humoru un tīpaši tās nerādinās tautudziesmas, kāpēc drillēt caurām dienām uz riņķi, jo man bija četras kasetes. Ozo pirmā kasa, nerādinās tautas dziesmas, tas arī viss, un to uz riņķi. Un tad caur to arī... Tā briemiski izaugšu tāds. Jā, kaut kā caur to arī gan tas humors kaut kā attīsties, gan arī tās vārdu lipināšanas kopā atskaņa, un tad kaut kā tas viss roku rokā gāja. Un tā vienu dienu mēs te, zin kā, jau tā skolā jau bija viens no reicīgākajiem čaļiem ar no pāriem klases biedriem, mums patikās jogoties. Tad tu Rīgā šeit esi, nevien nepazīst baigi, bet tas vienā brīdī parādās Twitters, jā? Un tad Twitterī sāk rakstīt joks, visiem sāk patikt. Visiem sāk cepītāju štēli, jā? Jā, un tad vienkārši parādījies, vienas stand-up konkurses bija, aizgāju, piedalījos, uzvarēju, un izdomāju, un davai taisam pāriem, kas piedalījās, taisam komediju Latviju, pohuj, taisam, uztaisījām, sākam uztaisīt kaut pirmo šovu. Kurš gads tas būtu? Tas var būt 10 gadi apakaļ kaut kur, man liekas. Saturos, kaut vēl bija, nu viens tas rosts, kad Eduārdu rostoju vanvanā, bet paralēli... Tas jau bija vēlāk. Tas jau bija vēlāk, jā. 16 gadi, jā. Jā, tas jau bija 16 gadi. Tas jau bija, jūs jau bijāt jau... Big boy shit. Bet ap to gadu 12-13 gadi jūs jau sākāt savācēt kaut kompāniju. Nu, tas neatrast, 13-14 paralēli vēl Rudolfs Kudrāns kaut ko sāk. Meitene, kas stand-upoja? Jā, es vēl atceros, ka jums kaut kādi bitiši noktavu numuru 5 kaut kādi, bet vēl stand-upoja. Jā, es atceros, tu vēl nāc uz pasākumiem skatīties, jā, bija tāda lieta. Bija vēl... Viņš smējās? Jā, smējās, jā, ok. Slēg. Kas tavuprāt būtu smieklīgākais ne-komiķis Latvijā? Royce Rodgers. Jā, noteikti. Bet viņš jau gan izjau vienu, kurš ir kā tiemači, nu jā, tā ir. Viņš jau ne, bet tās, kurš necenšu būt smieklīgs. Bet kuram sanāk būt smieklīgi, mums necenšu? Es domāju, ka baigi Rojas arī baigi necenšas. Bet viņam sanāk, viņš zina lieliski kā tēmēt pa komēdi. Es domāju, pa cilvēku, kurš vispār bez ironijas cietā veidā iet dzīvē, bet riktīgi smieklīgi sanāk. Cilvēks, kurš tev liek smieties.
Bet kurš tā kā nemēģina tā likt smieties? Jo Rojas definitely mēģina likt smieties saviem skatītājiem. Mhm. Šitie būs jāpadomā, šitie nepateikšu. Es... Nu, kaut kādi YouTube personības YouTube varbūt. Ir Latvijas. TikTok personības. Tu domā vairāk tos smieklīgs cilvēks Latvijā? Tu nu domā, jā, smieklīgs cilvēks Latvijā, bet kurš necenšās? Latvijā. Bet kurš necenšās? Bet varbūt ir, kurš cenšās un varbūt nesenāk. Nē, nu, baibas sipinies ļoti smieklīgi, bet viņi arī cenšās būt smieklīgi. Nē, viņi arī cenšās. Moši, kaut kā TikTok ir kaut kādi, nu, džekas, lai cenšās un kam nesenāk. Varbūt tos lai tādā ziņā, ka tev ir motrepēc. Nē, es uzklipoju. Es uzklipoju. Es uzklipoju. Es kas cenšās, bet nesenāk. Ir kaut kādi čari, kas čipa baigi komediāti, kas visu laiku baigi malts. Ir viens džeksas, kad dzied ar prātu vētas dziesmas un vēl visādas dziesmas. Jā, jā, jā. Tas ir labs. Music raiči ir ļoti labi. Jā, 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 jā. No, vat, mēs sākam. Bet kāda, kurš ir tā kā vēl nopietnāks, kurš varbūt politiķis kāds tas varbūt būt, nu, tā kā... Nē, nu, labi, tad tev sašaus pēc tam, nē, jā, nē, man baigi nebūs, laikam, piemēru šim. Kad globzams atbrauks savu gēgu, tev... Jā. Nu. Atbrauks divurtiņi, tev sašaus rūzī, nevajag dārī, es tā esmu ķip. Bet, nu, tev kā, teikt, ir padomā. Kā, publiskā telpā, kurš ir bijis kaut kas tev liekas, tad hārdākais rolls? Kākākais rolls? Mums ir politiķa rolls notika kā katru gadu, nezinu, vai vēl notiksies. Tad ir bijis lampā, jā, tad mēs tur... Un ir bijis gadījumi, kad mums tā kā... Paprasot pa mūti gadījumā, kad nevēlas, vai arī vēl kaut kādā tādā. Kā šis pēdējais mums diezgan bija laba rezonanses radīja, vai ne? Pēdējais arī bija diezgan labs, jā, tur viena dāma nesaprata īstenu, uz kādu pasākumu atnākas. Kas tas tāds rolls ir, laikam, domāju, ka tas kaut kāds komplimentu pasākums. Jā, jā, jā. Bet tā, nu, parasti jau mums tie ground rule kaut kādi ir atrunāti pirms rollstiem, kad, nu, ja tev ir kaut kādas sāpīgās tempas, ko mēs nerunājam, nu labi, mēs varam arī to, mēs tikai cenšamies neraustot par to, ka tu, tu resnes, tu nesmuks, mēs visi esam resni nesmukā, ne? Tā nomi ir radinieks. Jā. Bet, nu, tā slavenība rostos, nu, tur ir, tu pats vienā esi piedalījies, es nemaldos, jā, ar to pašu Roju kopā. Ozi, labi. Rojas mums vidīgi, Rojas tikai Hārmās iemačī, tu redzēji. Jā, jā, jā. Rojas baigi Hārdi iemačī, jā. Šarals Rojas. Tevi rostoja vai Roju? Nē, Rojas, abas divas mums rostoja, bet Rojas labi iedeva feedback. Vispār tajā pasākumā. Labi feedback, jo viņš viens no mums, ka jā, tādiem pančeriem bija. Jā, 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 jā. Bet, nu, tev viens būtu jānoliek. Kurš bija labākais? Jā, tāds, ka tev bija tāds dēms, negribētu būt viņš. Nu, man liekas, ka ar Zeltiņu diezgan labi norostē, bet varbūt arī nē. Man liekas... Nu, man liekas, Roy Roger toreiz, kad bija rausts ar Baibas Ipiniec un Ozola, tas bija, man liekas, skvalitatīvākais, ko varētu zināt. No, varbūt. Varbūt. Okay, tagad... Bet, nu, katrs jāskatās atsevišķi, tas nevar tā vienu pateikt, ka šīs bija labs, pārējie nē. Arī Eduvārdu rausts bija labs. Nu, grūti ir mērķi to pirmo vietu izvēlēt. Jā, es ar mums toreiz labi iemačīju. Bet Edu raustā bija arī Ralfs Elans vai Ralfam bija savs rausts? Ralfam bija savs rausts, bet tas atsevišķi šo rausts. Ralfs arī labs, jo Ralfs māk pats pajūk, var ļoti labi arī. Bet okay, kas tev būtu sliktākā pieredze pašam, kā ir pierasts, teiksim, amerikāņam, ka stand-ups notiek, kad ir tie hekleri visus pārējais. Vai tev ir bijusi kāda izteikta slikta pieredze, kāda, kas piš tavu diseni? Nu, es izstāstīšu par to stāstu, bet par hekleriem. Agrāk bija viena universāla metoda, es nezinu, kur komitas bija paņemts, bet tā kā vienmēr kaut kas heklo, piedzēries, bļausies, un vienmēr teica, jau čali, nu netraucēji man strādāt, kad tu strādāji, es tomu pimpu, nu mutu sārā neņem. Jā, tas ir hard. Latvijas riti confused kļūst par kaut kādā. Un tajā brīdī visa zāle ir mana, tas čalis ir aizvēries uz nedēļu, un viss pasākums ir izdevies. Viss tā klausās, man ir daudz kā ciepīgs. Bet mums riti jauvais pasākums viens bija Liepājā. Tā jau tu aizpisies uz to Liepāju, kas nav medus maize, vai ne? Sorry, tas bija sen vai nesen? Tas bija pirms gadiem 5, nu 6, 7 apkār, man liekas. Jā, koncerts mums atur slikti sagramo. Un tur bija kaut, nesprat, tur joks, kaut kādā vietā, es neatceros nosaukumu, tur pie jūra, es nezinu, ne, kaut kāds jūras vārti, es nezinu, kā tās Liepājā sauc. Sorry, Liepājā. Tā bija Ventspils, jūras vārti, Ventspils. Jā. Okay. Jūra vārti. Jūra vārti, kaut kāda liela zāle, un tur tiešām cilvēki sēž pie galdiem, ēd karbonādes ar kotletēm. Cilvēki vecumā apmēram, nu, līdz 70, 40, līdz 70. Tas ir vislabāk. Uzstājas grupa bez mazai, tur nevien lauka kantors un četri lauka muzikanti, es nezinu, dzied. Un tie cilvēki, kas pasūtīja stand-upu, tur viņi vispār nesaprot, ko viņiem pasūtīja. Ko viņi ir, jā? Un tad māka mēs un sākam joks par dročīšanu, izvarošanu, vispārējo. Un visi ētās hotlēs, un neviens nesmējās. Vispār neviens. Un mēs ikpēc, nu, tad atkal nāk tā grupa, un tad atkal mēs ar stand-upu. Un kā grupa, tā visu vēl vismaz kaut ko tur pakustās, kā mēs tā visu ēdu. Vispār neviens nesmējās tur izstiepies, saraujies, pilnīgi pie dīrstis visiem traucēt cilvēkiem ēst vienkārši. Un viss.
Tam, nu, mums samaksāja, mēs atbraucam prom, novienojamies vairs netikties nekad un visu labu. Nice. Tad, vai tev kādreiz ir bijuši to visu pasākumu laikā, tipa moments, kur tev, nu, tā kā, sanāk gan izsakauties ar kādu, kurš rīktīgi nesaprot joks, ir kāds bijis, kurš tev kāpjus skatus, tā kā bija balbas, tad no kuņa nogalnēšu. Es kādreiz aizvainojos kādu līdz galam. Man agrāk bija tas, tā fiška, ka es uzstāju stand-upam, bija nevis tā kā, lai viss norētas, bet lai viss dabūtu to, ak, Dievs, nē, viņš to pateica, nē. Man to emocija, man vienreiz pozitīvusā, un pozitīvusā vienreiz notikās pasākumus, ja? Stand-ups, un man ir jāheadlaino uz Comedy Latvijas, lai es pēdējais uzstājos savu jauno bez visu Comedy pasākumus. Un pozitīvs notika tajā gadā, es neatrodu šajā tēm. Dienu iepriekš bija Francijā, Nicā notikus traģēdija, kur smagais bija iebraucis spuli un izšķēdījis cilvēku. Es arī redzu, kur citas iet. Jā. Gan neredzēju. Un vēl tu ejam kaut ko stāst, un es nobeidzu, izdomāju visu, vēl tas ir superīgi joku nobeigšu. Es stāstu, nu ko, vispār pozitīvs pasākums. Ļoti labi, tad te forša mūzika skan viss pozitīvi. Nu jā, te var smagajiem nevarētu izbraukt cauri, tā kā Nicā. Ar smago mūziku nevarētu izbraukt cauri, tā kā Nicā un viss to. Visi kamēr saprotu, tā kā, ka Dievs, un, es, paldies, ar to arī šals beidzies, visu labu, lai visiem neko padomā. Pēc tā man nāk klāt cilvēki, kāds tā varēja pateikt, man patīk šis arguments, kāds tā varēja pateikt, es esmu bijis Francijā. Obiedni! Es esmu braucis ar smago. nu, kopš tās dienas. What the fuck, veču, ka es biju šofers, come on, man. Nu, es piedomāju, kāds joks, kurā vietā vajag teikt, bet saprat, tas joks derēja tikai tajā brīdī, tajā vietā, pēc nedēļas tas joks vairs nestrādā. Jā, bet vislabākā joka, vien pa minutātēm, vai šitām publiskajām traģēdijām nav cits joks, tā kā. Jā. Man tāds mēnesim, es mīlu visus, bet tas joks, bļai, tas joks bija hard, tā kā, tipa, lai es biju jau. Bet teiksim, es pat amerikāņu daudz, es biju krievu komēdijai sekoju līdzi un arī ar vienu vairāk jūsu pamanījums, principā, man tas viss kā, nu, bildings jūs esi mazs iet uz augšu, ne, ja tā mēs skatāmies, mums arī zāles paliek lielāk. Jā, tā visa lieta sāk bildoties, ne? Jā, visi balanči arēna Rīga. Cilvēkiem ir solo izrādes, arī vairāk komiķiem, arī vairāk ir pasākumu, arī vairāk cilvēku nāk. Paldies Dievam, paldies visiem, kas arī filmē mūsu raidījumus, liku garus internetos pēc tam un maksā par to naudu. Galvenais, nu nāciet uz stand-up, un tas jau tikai to perciet biļetes. Dāviniet citiem biļetes dzimšanas dienās, starp citu. Ļoti labi lieta perciet koncertiem biļetes, dāviniet citiem. Nav jādāvina kaut kāds snaps. Pašam jāiet. Snaps un biļetes labākā dāva visiem. Šāpis un biļetes, o? Stiklis kaut kādi jūsu impro pasākumi, saturēs. Kā sauc krievu čovaka brillēm? Jums bija tāds, man liekas, krievu čovaka. Guzenko? Guzenko. Jā, viņš pateica, man liekas, kaut kādu joku meitenēm, man liekas, kaut kāds feminists pirmajās trīs rindās. No, tā varētu būt, tas to... Nu, jā. Tev ir teikt tādā sēdumā. Bet jūs ļoti labi apzināties, ja, tā kā, ka jūs grindojat tos gīrus, ja, tā kā tiem cilvēkiem pirmajā rindā, kad viņš zina, ka tu cēš un tu gribās pateikt kaut ko, vai ne? Nu, ko tad tu te sēdi? Tu necinies, tu jau nāc uz tādu pasauli, tu runās tortie. Ko te ar tev pupiem, da? Jā, kā tev varbūt kaut kādu solo izrādi? Nekad, mēs neko nerakstam, tik daudz ko jādara. Kaut kā, nu, sanāk daudzos joks ielikt citur, tagad jau jāfilmē, ir TikTok, jāpiedalās podkastos, pašam jāraksta podkasti, jātais, repi jāraksta, zupas, un viss. Lai solo kaut izrādu uztaisīt, tev baigi daudz enerģijā. Nu, tas ir viens gads, jāsēž un jāraksta brutāli. Divus vai vienu albumu uzrakstīt, tu kādā rap albumu, vai ne? Jā, tas ir mērķi. Katru rītu pamostēs vienu aņu, ko uzrakstu, pirms sēdēs pie zupas. Un tad vēl tev tas visi jāizmēģina, visi open micos, un tas diezgan milzīgs darbs, un es apskaužu visus tos, kas to dara, Kugrāns, Krēčs, manas Troska, Guzenka un pārējie, baigie maliči. Nezinu, vai es kaut ko tu izdarīšu, varbūt kādreiz. Mēs jau gan jau visi gribētu dzirdēt kaut ko tādu, protams. Nu mēģinās, arī, ka viņš jau viss joks izstāstīs. Tu nesen biji Twitter ierakstījis, ka tev ir ar Rīdu kaut kādas jaunas saistības. Jā, visu šito grib, lai intervijā bringo. Jā. Mēs nahuļ nemaksā, nē. Nē, no Rīdu situācija pavisam vienkārši. Ir autoratvēdzības līgumi, jā. Jā, un tu viņus bišķiņi tā kā pāri, nu, aizgāja ārpus paredzētiem limitiem. Jā. Un tajā brīdī, kad tu pārsniedz tos limits, tev 25% ir jāmaksā 40, nē. Un tad man es vien... Un tev no visa tā gada griezumā, no visiem, nē? Nē, nē, nu tā, kas pārsniegs, man liekas.
vispār pozitīvs, man sakās ideāli. Es kāpju ārā no takša, man no somas izkrīt kompis, un zin kā, tā kā filmās rāda. Nu, kompi izkrīt koks. Tas vēl, paldies Dievu, nenātīgi, bet vēl mašīnas riepta, tūļi brauks pāri kompim, un kāds, nu, bļa, kā tas var notikt, bet viņš nobremzēja. Tad es iekšā apsēžos strādāt, un man zvana vīcis un saka, sveiki, Edgar, mēs par to parādiņu. Kādu parādiņu? Nu, es aizpildēju deklarāciju, man rādījies 50 eiros, laikam bija samaksājis. Su kādu parādīju? Nu, 4000 vajadzēs maksāt. Ko jūs dīvšat? Kādi? Jūs esat sajaukuši. Cipē, nē! Tad tur pastrīdējāmies. Nu, labi, jā, 4000 vajadzēs. 3000 tomēr. Nē, vēl vairāk. Labi, ka man bijis neskatās. Čau. Un, nu, neko, nu, novienojamies, te kādu mēnesi turpmāko gadu maksāt par kodiem 350 eiro. Nu, nē, maksā viņiem. Esiet uzmanīgi, varbūt tā kādu iesi. Jā, ko viņi man izdarīt? Mēs nokļūs cietumā, kā tu varēsi bija uzkačāt savu, ķipa, stand-up komic skill. Tev, jā. Tev visiem boldi postos, tu nokļi, tu izvaroši, bļa, tev būs tāds. Visi iet bārā, bļa. Šī vietīja. Jā, ikamēr mācīm no tā varat pasakot visiem skaitēm, kas arī saka... Nē, nu jā, nu čekujiet. Pašnodarbinātā... Jā, iet, iet uz pašnodarbinātā, vienkārši parunājot, vienkārši grāmatvedi. Neuztariet to visu tā vieglprātīgi. Tas ir pirmais, ko vajag, ir fucking grāmatvedis. Jā, jā es neko nesaprotu no grāmatvedības, domāju, gan jau viss pats nulka... Jā, līdz šim laikam viss nokārtos, es arī tālāk nekā nebija, nekā nebija. Tā kā, mīļie skatītāji, tieši man saku, Instagramā būs bišķi vairāk kaut kāds sponsorētais saturs tuvākās laika, jo man šito jāsamaksas. Būs ādars, čipši, circle, kei, nārves un visas parastās lietas, jā? Tiem man teikt būs labākie draugi. Būs comedy streams. Ja jūs mums dzirdiet, pirms uzmanību šim Čālim, viņš ir ready to go. Jā, tagad visam gatavs. Bet tā, viss kārtībā. Visu beigās ar vidu sarunājumu, viss nokārtos. Kas notiek, ja tu nesarunātu, ko viņi tev? Es domāju, ka tu nu atņem tāpat tās. Atdod sarunātu. Ko viņi tev atņemt? Nu, kontu nu iesaldāt, noņemt visu naudu. Ariks iesaldāt, Ariks iesaldāt, čekas sauc, jā? Nu, Revolt iesaldāt. Jā, es haha, nemaksāt. Viņi vienkārši, nu kā, viņam uzliktu banus kontu un visu viņš minimāls. Stājās apkārt šī kaut kā nav. Minimāls 6.12 būtu viņam un pāris izbūtu vidam, nu, kamēr viņš nenoreidinātu. Tu nevarētu pēc tam visur teikt, ka, o, es visur turpāk maksēt, man skaidrā tikai. Nu, tāds neiet. Jā, čilbot. Bet mēs mēģinājām starināt, varbūt jāmēģina starināt, tad viņš nesmu nemēģināt. Uztais kaut kādā. Jā, tu vajag, mēs jūs rūlus uztaisīt. Vīt kodus nekājumās. Jā, vīt teorija, kad rūlus uztaisīt to dziesmu par policiju un donodot maksāšanu, ka viņam notiek kaut kas nebija samaksāt. Viņam vēlās, bļā, features ar Puzikovu, ej, cietumā, bļā, izvēlēt. Nē, viņam ar Puzikovu, kāds straks sacas Puzikovu? Kāds mans policists. Mēs esam sanākuši šeit parunāt par nopietnām, nenopietnām, netik svarīgām lietām, bet pavisam svarīgām lietām. Un ir pienākusi vasara, daudz tusē, viss pārējais. Mums cik daudz no jums bija pozitīvsā? Zinu, kas to? Visi bija. Es jūs visus tur satiku, man liekas. Ā, jā, reiz. Jā. Es jūs visus satiku. Paldi, man liekas. Tu biji tā. Tu biji tā, un satiks. Zaļās. Tas jau nebija, viņš bija čipiks. Es iegāju pēc koncertu. Tas bija čipiks. Es iegāju backstage'ā pēc mūsu koncertu. Nē, tu kādu stundu pagājuši zaļās L-kombinzonā plika titī mētājās, bet tu Tomijs Kaišs vazēs garam zaļās pie spieciem mežeriem aiziet. Nē, feeds, pagadam, es nerakstu. Jā. Pagadam, es ignorēju visu. Tā tad mīļākie momenti. Tā. Mans, dabai, es, jā, varbūt īstenā tūsē. Padomā. Nu, top 3 es ar tavu, bet jau kāds, tā, tu pateikšu trešo melodiešu. Banda nebūs trīniekā. Nē, banda ir otrajā vietā, tas ir simpunkts. Ok, viss. Banda labākais no latviešiem, kas pirlies. Ok, viss, tu vai palikt. Pirmais ir LJ, viennozīmīgi LJ koncerts, tas ir... Nu, trešais... Šis bija mans trešais LJ koncerts, es pateikšu, šis bija visvājākais. Jā? Man arī bija trešais, mums ir tikai labākais. Nopietni, dēm, ok. Bet mēs dažādos končos esam bijuši laņi. Laikam, es glāstu. Ā, nu jā, nu tur noteikti varbūt labi, jā. Es biju kaut kādā... Es biju vēl vien pozitīvsā, un tad... Viņi kādreiz visos UK festos bija, tā kā, es nezinu. Nu, trešais gan jau, ka redzēja to Sam Smith arī, tas arī tās notikums, tomēr. Nu, tev labāk Sam Smith vai Zaņās patīk? Nu, kā cilvēks noteikti Zaņās, kā izpildītājs, nu, ļoti līdzīgi, ļoti līdzīgi. Stils arī gan īstāds. Nu, Zaņās biežāk redz, paldies Dievam, jā. Es ar Sam gan jau mēs nebūtu labi čomu. Līdzīgi, ļoti līdzīgi. Nu, ir, jā, ir tā padomā. Kurā brīdī tieši ļoti līdzīgi, ka viņi apgriežas otrādāk un sāk dancot. Jā,
Bet mans mīļākais moments, nedirsīšu, bija mūsu koncis, bet man patīk G.A.D. koncis. Man nepatīk tas, ka es dzirdēju, ka laikam Earthgangam ir pisušies mikrofoni, kad viens no viņiem tur mikrofons jau aizmetis pa gaisu vai kaut kas tāds, viņam kaut kas skaņa problēma bijusi. Tas man liekas tāds, bišķi kauns. Un... Nebija, tur vajag zinām, ko bija DJ'em bija problēmas. Nu, tad jāsat viņš. Bet Metro Boomings bija super, man liekas, Andra Velming pirmās dienas headliners. Mm-hmm. Jo tas ir DJ's. Un man visvairāk lielākā problēma tas, ka, teiksim, Metro Boomings, viņam ir te balīšu treka, viņam ir gangsta šī treka. Un es gāju tos gangsta šī treks, un es gāju, ka 21 sāks skanēt. Un viņš uzliek tur murder gangsta shit, man tur tāds fuck yeah, viss ir forši. Un viņš redz, ka skatītāji ir lielākā, tad nezinu, to dziesmu paiet 40 sekundes, es viņu pārgriešu reišu remordu, man tās, god damn it, reāli. So man tas bija kā nebaudams, tipu, nu, pats koncerts. Okay. Bet other than that, yeah. Jo, man būs, laikam, viens tikai, principā tāds, jo nē, nu bija vēl, bet es tādā bija tāda ironija bišķiņa. Bet, principā, viens stepa monologs starp dziesmām. Oh. Nepamanīja vienu monologu tur? Nu, kaut ko runāja, bet kādu konkrēti neatceros. Neatceros, bet cepurē visi ir nos. Man ar to... Nu. Tas bija diezgan tāds zīmīgs monologs. Bija tāds interesants. Es neko tā īsti slikti neesmu izdarījis, un teorētiski tas viss ir fantāzija un lirika. Savas izstāstīšu to arī, kā cīs notik. Un kāpēc man... Besija latviešu festivāla kultūras vēl. No. Es aizbraucu... Sorry, sākas, principā nākošais topiks, tu gribi parunāt par festivals and drugs. Jā, es gribu parunāt par festivālu. Šautās par strākai. Jā, pirmām kārtām paldies, ka atbrīvojāt Baronu, otrām kārtām ļaujam. Līdz viņam arī tiksim. Tiksim. Barons mans homijs. Bet es aizbraucu pirmajā dienā uz festivālu, es gribu tikt iekšā. Protams, neviens no darbiniekiem nezinu, kur man ir jāiet, nekur ko dabūt, aldēt. Es stāvu pie darbinieku telts, gaidu savu aprocīti. Un, protams, pie darbinieku, pie dalībnieku telts, kas nekad nevienā, man liekas, Eiropas festivālā vispār nekad nenotikt, izpeld no stūra policisti, tie paši, starp citi, kas pagājušajā gadā Vaterfestā pārmeklē. Viņiem ir suns līdz, tas suns, protams, klāt draudzēties, man uzreiz tāds paļēt diesājies bija. Un tad ir jautājums, kāda nahuja pēc vispār policisti un suns, kas pārbauda cilvēkus, tas, teiksim, sauksim tos par cepumiem, snikeriem, kā tos nosaukt civilizēt. Ko viņi vispār dara pie darbinieku un ārtistu teltiem? Vai tiešām pozitīvs vai policija ir interesēta tajā, ka, piemēram, ārtisti pirms viņi tiek līdz koncertam, kā man bija, es pat nebiju ticis iekšā festivālā, lai viņi būtu, piemēram, iecirknī vai busiņā. Vai viņi, piemēram, sūta tos suņus uz Sam Smitha teltu, jo es varu darīt, ka viņš ar gluži tur skaidrā bez snīkeriem un keloksiem visu pārējā gluži nedzīvo. Es ticu, ka viņš gan jau kaut ko tur arī... Un viņš tūrē diezgan hārdi. Nu, viņi tomēr tūra, zini, ja kaut kā jāpamostās ir, miegs nāk un tā. Vai tie suņi tiek sūtīti pirmām kārtām šo te ārzemnieku teltīm? Vai? Bet es domāju, to jau festivāls neizlem, to jau tā ir... To vispār neizlem festivāls. Rīga, ir Rīgas pašvaldība, Rīgas likumdošana, ir Rīgas policija, viņa rīkojās pēc saviem ieskatījumiem. Es domāju, neviens festivāls nav interesēts, lai viņiem ir PR, ka pie viņiem atrod dragus. Bet... Tiešām tā kā visi, gan policisti, gan rīkotāji, gan dalībnieki vai vispār, ja nevar saprast to, ka festivālos ir lietas, no kurām nevar izvairīties. Sniker un Kellogg's tai skaitā. Cilvēkiem patīk tādas lietas. Mm-hmm. Ir īpaši festivālos, kurus ir radījusi hippie kultūra no 60. Gadiem. Viss Woodstocks, viss pārējais. Mm. Vai mēs nevarētu atrast bišķiet? Jimmy's Hendrix pirmā koncerta diezgan normāli izskatījās. No, tur viss festivāls normāli izskatījās. Tā kā visi festivāli, tur tā lieta, esmu Duffy gadu ceļojis pa festivāliem bijis. Šis nav mans pirmais, nav pēdējais pozīts, nav pirmais latviešu festivāls. Un tur ir tas jautājums. Kā tev pieredze vispār?
Vai šitā čakrēt, nezinu, skatītājs, dalībnieks skatos. Man šito ir tik labs stāsts, vienreiz mēs vienā pozitīvā sakā, tas būs Salcgrīvā, mēs vienreiz nav svarīgi ar ko, nav svarīgi ar personu, bijām nodarbojušies. Viņš ir reperis? Nē, nodarbojušies hokeja spēle, kārtīgi, nu tagad ies miekšā festivālā. Jē, yeah. Es ejam iekšā, un suns pēkšņi pieskaņi pie manis un sāk riet man virsū. Tā, okei. Hokejs! Reku, es atradu nākam visu ar pozis. Nu, ko, iesim uz būsims tā, nu, tā. Man nekā nav līdzi, vispār man nekā nav līdzi. Viņam joku pastāstīja, lai tik... Nu, makā man tur bijis, tur uz no pusi telegrama, bet nekā man nav līdzi. Labi, es eju iekšā, man tur pārbaudu, visu pārbaudu, nekur nekā nav, bet uzēja līdz alkoholiem dirsā paskatās, nekur nekā nav. Tā viņš tā pastāsts man acīs. Parādi zīlītes! Oh, fuck! Tu tā, ka esi zālīt pīpēji! Jā, pieķērē tās pīpējas zālīt. Jā, kur dabūji? Nu, tavs pilsēti, tad tur dev papi. Labi, ej, un tā lai vairs tā nedarīt. Un man vēl tā štirība. Vispār mums ir par festivāliem, kādam ir bijusi pieredze. Ārpus Latvijas, varbūt tā Zaņa, ar tevi ir bijusi pieredze? Esi kaut kur bijis ārpus Latvijas? Es godīgi... Tāds festivāls, man, ja godīgi, pagājušais pozis bija pirmais. Kur tu vispār iemācā no lielā festā, jā? Dabūju zaudēju virginity festivālā, jā. Jo es nebiju nekur vienīgais, kur es biju. Sorry, tev tādā vecumā, kāds par vaibus bija, kad pirmo, bet pat elikiem jau bija dažu vienā. Man es jau bišķiņ kaut kādā ziņā autists esmu, man nepatīk tipa daudz cilvēku. Tāpēc arī baigi nefanoju par tādiem lieliem pasākumiem. Nu, es jau Votrīts, jā, bet nu, Jā. Bet nu, tas tieši tas A$AP Rocky moments tajā pirmajā, nu, pagājušajā gadu pozī man nereāli izšāva fēles, es pie tam biju skaidrā vēl, un nu, es tur nereāli tā kā jutos, pa peredozējas endorfīnu, bet tā kā, nu, baigi kruci bija. Jā. Bet tā ļoti patika pagājušajā gadu samerīts, arī vēl viens, tas bija otrs tās liels pasākums, uz kuras bija. Tā pirmo reizi nebijis, ne uz vienu pozitīvus, ne vienu sameru vispār, bet jā, man ļoti patika. Es festivālētājs, kroči. Es tagad esmu kārtīgs festivālētājs, pašu redzējās. Čipiks. Kā tev vecās ar ārzem festivāla pieredze? Es esmu bijis uz pāris, laikam, spilgtējies, laikam, bija Blow festivāls Somijā, bet viņš tāds pilsētas festivāls, tā kā tagad pozitīvs. Jā, jā, jā. Viņš tagad kaut kāds būs vēl brīzi, ka viņš varētu cietat, jo nekodus, cik sarot, nekod attīstīs to infrastruktūru attīstīs tajā vietā. Varbūt, jā. Es teiktu, viņš kāds pāris gads vēl būtiski, vai būs, vai jau... Varbūt, jā. Kāds feels par to Somijas festivāls? Daudz viņas redzēs kaut kādas... Nu, tur viss kaut ko redzē, tur Major Lazer, to pašu alu J. Florence Machine, tur viss kaut kāds, tur lielie brauc. Jā, jā. Bija inčīgi vienīgi, tas šausmīgi dārgi, zin kā Somija, tur redzēja festivāla aliņš 8 eiro. Jā, bani brauc. Es esmu tā kā veterāns, esmu vairāk nekā 10 gadus festivāliem brauc, nevienu reizi neesmu ņēmis telti līdzi. Esmu redzējis Rolling Stones kaņē, esmu visādi sodu redzējis, esmu redzējis, ka man draugs blakus pārdzēja, nesu viņu laukā, esmu redzējis, kā citi pārdzēja, esmu redzējis, kā kāda nostampā mošpitā, kā Džekam Metallics koncijas Olaša kāja divās vietās. Groču esmu redzējis sūdu. Un es esmu pateikt, bļā, festivāli, where it's at, tas ir tas, kā pavadīt vasaru. Tas, bļā, nav daudz krutāka lieta par festivāliem. Ko tu ieteikts, kur festivālam augt? Glastonbury Stabils. Un 3 gadus tur bijis no 13 līdz 15 gadam. Tas sūds ir fucking hard. Cik skatos tur sanāk kopā ir? Pācmit vai kaut kāds līdz 10? Nē, tur kaut kāds 30 bāri. Tur ir pat stand-up komiķis, kā tu vecāk. Tur es tomātu kaujā tur nokļūt. Tu, ka tur Rīga tā kā. Nē, tur bija uztaisīt tā kā kolizējis, tur tikai tomātu kaujā paredzēts. Tur ir, lai tu tiktu pāri no viena tā kā punkta līdz otram festivālam, tur ir kaut kāds divas puses stundas, ja tu tā naktī ej. Tur ir tādi pūļi, no... Tas ir piedzīvojums. Life changing. Es braucu atpakaļ mājās, man tāds bļa kā, lai pamet skolu un kļūst pa mūziķi. Straight up es nedirišu. Yeah. Es tā arī atbraucu, es pametu skolu, kļūst pa mūziķi. Tā kā man tāds fuck. Paldies, tā Juka vecinājā.
baigīgās bērniem barot skābi, bļēs. Bro, lāc nav bija jāstaistiem tādu crazy, crazy impression, jā? Vislabākais laiks manā mūžā, straight up, tā kā es gaidu momentu, kad es varēju šo viņu... Pagai, saviem Glastonberry, cik daudz reizes bija? 3 vai 5? 3 gadus, bet prikals bija tāds, ka mēs braucējām strādāt, un uz to festivālu ir super grūti nokļūt, jo biļetes tiek izpirktas 15 minūtēs. Tur arī boti pērk viņus un vispārējo. Un plus tā biļete dārga, viņi jau tajā gadā, 13. gadā, kaut kāds 250 paundus maksāja, kas ir priekš tā laika, dažiem, pizdzēts naudu, tīpaši tev ir 18 gadi. Es pieļauju, ka šobrīd viņi kaut 300-400 varētu maksāt. Plus tu aizbrauc, tur tev vajag telti, plus tur ir ļoti sūdīgi laikapstākļi, tur līdz tā, ka tev tikai glumīniekos jāsteigā, tur telts aplūst cilvēki, no kuri peld pa sūdiem projām un vispār tas šeit skeķi korģīs taistāji bija. That's a real shit, par ko tev jādīlo, un tur aiziet vēl naudu. Jā, man bija lielākās, ka 7, bet es nedomu skaitu 30 stage, jo tad jau nevarēja saprast, uz ko iet, uz ko neiet, jā, bet crazy, un tad man vēl tāda pieredze bija, kad Hivo Fest, es biju Čehijā ar Raju un Rejo, mēs vien atrodu, ka 12, 13 gadā uz hip-hop camp ir tāds Čehijā festiņš, diezgan krūts tikai hip-hops. Mēs arī vienu gadu tēmējām, es biju Dope Dio 2 mūtēks. Jā, es tajā tajā gadā arī biju. Jē. Tas bija tas, ko es tieši negribēju redzēt, bet... Mēs esam kādam savas šovis, bet daudz iedīgi, kā saka, interesants projekts, bet es varu kreist ar Mob Deep redzēju. Tu viņš vienkārši nepazīsti. Es Mob Deep redzēju, Yellow Wolf redzēju, Ghostface Killa, baigi daudz redzēju. Nu, kur viņš daudz artists sāp. Tas čembrats festiem loģīt. Bija arī Alchemists bija un arī iznāca visi Alchemists bands, kā sauc. Nevis Alchemists, bet kas beats taisīja no... Nē, Alchemists, nē. No MF Dillman? Medlis? Nē, no LA grupas, kas ir beats, ir Evidence. Jā. Bija Evidence Cons, un arī visi viņi bands iznāca, kā sāks, un visi bandi sāks. Bad, es zinu, Legendary grupa. Es zinu, Legendary. Jā. Viņi vēl bija, zinu, vēl bija arī šie te gangsta, visi gangsta foundation bija. Group Home bija tā arī, Džuki Glek sadzēršies. Es zinu, Group Home. Jero the Damage un visi tos viņš, kas bija kādreiz gangsta. Jero the Damage ir super tajā. Jā. Bet nē, nu, festivāls interesants, bet baigi hard. Kroči, zini kā, pa cik legāli bija Prāgā pašā, laikam, legāls zaļais. Tad tur bija daudz stāvēja ar saviem kaut tādiem nelieliem spainīšiem un spainīšos daudz viss kaut kas. Nu, tas pats zaļais un tā tālāk, bet... Nu, tādā ziņā, kad man viens čals, kas tur brauc, es turienu, viņš teica, obligāti labāk paņem VIP. Es teicu, nu, come on. Es atbraucu. Ko VIPs dod? Tur vienkārši, ne, tur telšu pilsēti, viņa nav zālēs, nekā nav, tur vienkārši tādas rest in peace, tādi vienkārši, tā kā tikko uzarts lauks, tāds. Jā, bez nekā. Bet zini, es ar tiem trim gadiem, ar to hardcore tūsēšanu, hardcore drugs, hardcore grupām, visu pārējo, tas, ko es ievēru, es nevienreiz neredzēju kautiņu, nevienreiz neredzēju, ka kāds nomirtu. Protams, statistiski grūti. Kādam nenomirt pa trim dienām 250 tūkstoši cilvēki. Nu, tas tā kā Rīgā kādu dienu kāds nomirst. Kādam ir grūti, nu kāds nomirst, bet tur, zini, nomirst no tā, kaut kāda, nezinu, sirdslēkuma vai kāds pāli iebrauc mašīnas tabā vai kaut kas tāds. Samarīts jau būs. Raidījums būs iznācis no Samarīša. Pirms vai pēc? Pirms. Okay. Samarīša. Jā. Uz lielā stage grupa Singapūras Satins. Ko mēs tur varam gaidīt? Mums būs unikāls šals, mums būs... Būs kāds pliks. Būs kāds pliks. Jā, būs kāds pliks. Jā, būs pliks, jā. Ja būs, tad es varu pilnībā pliks nebūs, jā, bet... Fuck, nē, tas nebrauc. Mums tieši šonakt pusnakti iznāk jaunā dziesma, pirmdiena klips un... Es esmu pliks. Skaties, kā es filmēju, priecājies par Latvijas vasari. Jā. Es esmu pliks MP3. Būs kaut kāds jaunās. Es, nu, principā tas būs, jā, Satīna fujāts un cerams, ka daudzi atnāks un tas būs mūsu lielākais koncerts, iespējams, šos, līdz šim kāds vispār bijis. Uz lielā skatūs mēs esam bijuši Samarītī, bet kaut kad baigi agri, šis tagad būs bišķi vēlāk. Šis būs primetājumā. Jā, nāstaļos vakarā. Satīns sagaidāms ar dzīvo grupu ir. Ar dzīvo grupu? Jā. Nu, nav pagaidām. Nu, nebūs. Mēs jau bāliši dzīves. Juris mācās bungas tagad. Daļiem dzīves ir. Krīvēts gadu dienu basu stundu mācās. Šī grupa galā vienas liels mūzis. Tin. Tā kā... Bet ar dzīvos, nu nav pagaidām paredzēts, bet pēc pāris gadiem, ko es tāds plāns. Protams, gribētos kādreiz bērnu koļu, kurš dzird sukabļā vai kaut kādreiz. Samarsons ir labi vienmēr havā un uztver, un liekas, ka Samarsons ir tāds jūsu labā nozīmē galvenais tāds festivāls, man liekas, events, jo parasti, ka jūs esat bijušas pagājušas darīt vietašus
urbānās skatuves tur bija tāds, tāds soldauts, kad tu maz neliekās. Jā. Es pats nebija, bet es redzēju fočus un feedbacks tas, kaut kāds. Tas izkārtojums bišķiņ stulbs bija, jo mēs ar Prūsaku biju runājis. Viņš teica, ka gan jums, gan, gan Prūsaka koncija bija tā, ka viņš redz, nu, tā kāpa ir tik, cik viņi ir, un vienkārši cilvēki stāv tādā garā desā. Jā, tu neiec jau jūrā stāvēt, nu, jā, nu, tieši tā. Mēs ar citu pēc jūsu konču rītīgi weird moments notiks gaidīt, ka, tipa, you know, beigsies jums koncis, mēs esam sasveicināties, pieskrien čoks aizelsies, un šāds, jo, nu, darbinieku zonā tajā dalībnieku, un šāds, uztaisam bildi, un tāds, atdvai, es uztaisam bildi, Es dzirdu fonā apsaku, bļā, re, kur viņš ir, viņš skrien viņam pakaļ, viņš šāds, bļā, man ķer, davai pīs džeki, viņš skrien prom, viņš lēdz kādā džeku, bļā, smiltīs, izrādās. Man likās, ka tas kaut kāds ir darbinieks dalībnieks, bet nē, izrādās, džeks, kas skrien pa kaut kādu dalībnieku zonu, un tāds, jā, nē, viss čil, davai, es pīs, un tipu, es reāli skrien, skatos, bļā, 10 metrus tālāk, viņš, bļā, nogāžu zemē, un jau tāds, bļā, skrien, es ir nākuļi, bļā, Interesantākā pieredze festivālos, kas ir bijis, ko vairs pieminēt, ko vairs atcerēties. Mēs baigi daudz neesam festivālos uzstājušies, vienmēr mēs kaut kā arī, nu, uzvedamies tīri solīdi pirms tam. Back in the days pozīcijas bija? Jā, nu, tur ir bijis, varbūt, ka mums pirms koncerta jāmeklē, kurš ir, un te jāsāks, kā var visu sastāvu dabūt skatuves. Lūdumos prāvi patroļi jāsāk. Kaut kādā veidā. Kur jākablēdi? Šogad mēs diezgan stīri smartinājušies līdz skatuvei. Nelāsas alkoholu, un jā. Pēc skatuves mēs dzersim. Darat, ko gribat, jūs savu darbu izdarījuši. Nē, pēc tam mēs dzersim tā, ka mums no rīta būs lūdīm saskam personīgi, ja Liepājas mēram atvērties par to, ko mēs esam izdarījusi. Veičuk, esmu tādu šausmu, esmu piedalījies tajās komandās, kas tīra festivāla tolic no rīta. Veči. Tu tieši tā arī tika uz glāstāvu, vai ne? Jā, bet mums bija prigals tāds, mums nebija viņas jātīra, mums bija tipa jāatver, jāpačeko, un ja ir diesāti, mēs izsaucam komandu, kas iztīra, un trust me. Mums bija tā, ka mēs bļēs apsežies narenes, spēlēm spēli no 1 līdz 10, tu atver durvis un saki, kroč, bļē 7. Tev veču, bļē 10, un mēs visi skrienam skatījies, un tur, bļē, es nedirstu, ne, tur kāds reāli iekvīcis ar roku sūdos, un tur ir tāds kafiju nospiedums, zini, tā kā zombija filmās ar asinīm, tad tur ir kakām ar roku, bļē, tas sienas. Un, bļē, čista ir 10. Un, bļē, tu pārstāji tolc izsteigā un beigās zinks pa prikalu. Ej, skaties, Soma uz zemes. Mēs, bļē, attaisam Soma. 300 paundi zāle iekšā, tur, bļē, skābi, ripas, viss pārējais. Un tāds, bļē, kā dīler Soma, kroč. Fuck, jā, taisam cies šīs mūsē. Dīlers pats trencpildīgi nospies un ir iekšā. Un, vēl tad roka izdara tādā, bļē. Filmēm trencpildīgi divi! Nē, tur, bļē, esmu redzējis, kā tajās fucked up tualetēs, tur ir, zin kā, ir toitai, un tad ir tādas dzelzs kabīnes, kurām tā kā var redzēt līdz potītē. Un, bļē, seja garām, tu redzi, tur dubļi un kakas plūst, un, bļē, stāv džeks, tā kā tu redzi potītē, un meiteni uz ceļiem, un tev tās, jebal, ko tādā, bļē, fucking spotā darīt. Cik romantiski, ne? Vēl viens prikals no šitiem tā traumatiskiem tualetes šodien, ko esmu redzējis, mēs, kur esmu stāvam pie savu čekpoņu, mēs tur spēlējam kārtas, gaidām, ka konču būs. Nu, kaut kā 10-9 no rīta mēs kruču spēlēm kārts. Un atbrauc lielā mašīna, kas to trūbi ielaiž tajos toitajos un to sūdzi. Tīrītājs, jā, jā. Sūdzi. Un, bļē, iet garām kaut kāds bars ar vecinēm un, bļē, tā trūba. Vējās vēl noplīst un tās veicenes nošļāca ar tiem sūdiem. Mēs tik mēs sēžam malam, tāds jebal. Un mēs tur kaut vēl trīs kā šo aicu var dabūt, man liekas, tādā veidā. Stāv mēs nedēļam, mēs paši, mēs nevaram norēģēt. Mēs skatāmies uz tāds. Mums tāds jēvēl, tu viņās, bļē, jauns Covid būtu. Jauns tirgūtī! Covid tā laikā nebija, bļē. Nebija, tā ir Covid 20, tu viņās būtu, bļē. Nebija Covid tā laikā, bija aici, bija slitākā. Bet tā, viņš radās, bļē. Gan jau cilvēki festivālā kakas sajēdās. Nu, bļē, nu dirsā, bļē. Fakat, lai Dievs man nospries meloja, bļē, es to sūdu redzēju, neviens to mums nerunāja. Mēs skatījāmies kādā trūba, tā kā, un zin kā, viņi nevar novaldīt. Un kā trīs čuvaks skrietajās, tipa, darbinieku vēstās. Un mēģina viņi turēt. Spēlē sāks ar viņiem. Jē, jē. Un tās vecēs, var redzēt, ka viņi jau zin, ka viņi turējās nomirs ar aici, tipa. Mat uz viens ar aici nomirs, jā. Nu, bļē, tu dabūji četrus līdz ar aici, tu nomirs uzreiz, tipa. Pats cilvēki dabūja vienu pilītu, un tad viņi var cīnīties, bļē. Tu četri litri aici, tad tu mirsti. Nu, bļē, vai es tu izdzer tādu vendens baču ar aici, bļē.
Katram ir aids limits, un ja viņi savu iztērē tajās 3 sekundēs. Nu, bļē, Dirsa, mēs tas festu video tur, o, meitenīt, sakopjamies un liekam make-up, ejam klausīties, bļē. O, oh, fucking, ejam klausīties tur. Ejam The Cure klausīties, un tev... Tu tur acis sakrās, vai es gribu, lai... Nē, bet viņš gan jau pēc tam, bļē, jau pateica festu un festiņām, tur, bļē, štuku samaksāja. Latvijā kaut kas tāds notika, viņam būs tāds ej, bļē, fucking ķer savu aidu, bļē. Es štuku par aidu samaksāju. Šķedrīs, viņš dabūja trīs aidus, tie trīs štukas, mēģi. Nu jā, tie štukas skatē. Katru aidu, jā. Katru aidu atsevišķi, katrs trešais vairāk 500 eiro. Garoņš pa sudniem esam parnāši. Ej, mums ir tā fantastiskā rubrikā. Betseip, bowling, rats. Baliņš. Baliņš. Griezīs ratu, mēs skatīsies, kas tur notiksies. Mēs uzdos jautājumus. Mēs uzdos jautājumus. Baliņš atbild. Viņš atbild labi. Dabūm balvu. Okay. Jā, atbild slikti. Nedabūm balvu. Nākam nedēļ jānāk atkal. Jā. Okay, Kroši, jā, uzgriez kaut kāds... Jā, mums principā ir daudz balvu. Sāc griezt vienkārši. Griezt jau šādi. Jā, nākam nedēļ mēs tos paši jautājumus uzdosim. Ok, samācīties, tāpat aizmirsīšu. Ok, pagaidz. Maiši tas ir jāiet dibināšanas gads un fuck. Vai to vajadzētu zināt? Fuck, man! Bļēģi, speciāli. Nu, es tieši teicu, viņš šito baliņš šito 100%. Nē, es tik kāpēc, es knap atceros gadā, es esmu dibināts. 1892. Nē, 78. 78. Tu ļoti tūdījām. Tu, kriestālā ratu. Jā. Ajajaj. Bet, lai reikā, tu zini. Jā, ja es tos jautājums domāju. Mēs... Man mākas, tad ir Nighton rekordi. Tu kopā ir 5 griezieši. Screenshot, tā kā. Bet... Tev ir kopā 5 griezieši, šis ir otrais. Cik dalībnieki bija? Nezaldēja iespējas. PKI? Tā. Šīt sartas triki. Es uzskaitīšu tā. Jo ir viens, kurš nerepo. 7. Bet viens, kurš nerapo. Tad 8, ja? Jā! Jēj! Buļai zinās, jā, šis to zinās. Nice. Festivāli turpinās, tev ir kārtīgs wow. Festivāls. Kārtīgs festivāls šis te. Šitas ir daug, man tieši šitais zāliņēm. Festivāli, jā. Ar šito pusi nē, ar šito jā. Ok, ideāli. Paldies. Paldies. Pirmais balvas saņems. Šis tiešām ir noderīgi. Redzēsim to pludmalē, bet šitā uz sapaļās. Es tikai šito pludmalē, tikai klap. Vai pietiks pipelē aptīts, nezinu, diez vai. No. Viņi jau straumē ir izmantojuši visā, teiksim, Zaiāra straumē. Viņi arī diezgan efektīgi izmantojuši matadoru vai ko viņš tur tēlu. Moši pie tos matadors bija. Ļoti labi. Griez tālāk. Labi, tālāk, malcam. Kas nu būs? Kas nu būs? Kas nu būs? Baltkrievu komiķis, kurš? Prezidentu Lukašenko sauc par Čikčirik. Es nezinu, pilnīgi nevienu Baltkrievu komiķu. Viņš ir diezgan populārs lielajā Krievijā. Lielajā Krievijā es... Mazajā Krievijā kā... Sāša... Viņš pats arī Baltkrievs. Sāša Belīs. Sāša... Sāša Belīs, tas ir pilnīgs. Es tiešām nezinu. Nezinu, griežam tālāk. Slava Komisārenko. Slava Komisārenko, ok. Jā, tagad zināšu. Tā. Kurām satīm dalībniekam pieder šīs rindas? Ok. Zaņās. Okay. Pateiks! Izanalizē. Viņš tajā brīdī var arī būt, varbūt viņš bija kā solo mākslinieks, varbūt viņš, nu tas teiksim, tas... Jā, tas kādā kontekstā tas ir, tas nav. Jā, jā, tad. Labais puika, kā STA sapinies ar LVHH. Hīt mūzikā EHR, kas bliež virs sinds kā SVH, Mestabūk kā TV3, kā vairāk bounce kā MBA, Dekpunktā kā LNT, kad vecerīgā uz ČBK, tev 21 kā PVN. Tas ir Alex Dinamo. Yes, boy, let's eat! Pilsētā iecienītās. Vienmēr kājās, arī. Čipi! Labākā zeķis pilsētā vienmēr zeķis. Es gribēju vilkt šitās, bet šodien neuzvilkt. Jo, paldies! Jo, man nebija var uzdāvināt. Paldies! Vēl pēdējais grieziens, jā? Vai bija jau pēdējais? No, mēs viņu ļausim tev gan jau. Nu, nē, jā, bija pēc, cik bija pagadā. Griezi, jo, bet es nepaņēju, nepateicu Manchesteris, nepateicu. Es pirmo aizrādu cilvēku, kur grib nevinēt. Un Baltkrievis nepateicu, jā, pārējais divas. Tā ir final grieziens, final grieziens. Man interesē arī pārējie jautājumi vienkārši. Man ļoti patīk, ka prāts spēles. Jā. 11 no tiem manējie. Populārākā satīna dziesmnieks YouTube ir Piedzini mani. Ļoti
6,6 miljoni. Wow. Tas ir tā kā 3 vai 4 Latvijas jau gandrīz tagad nice. Pēc īrijas laikiem. Nice. Notīrs savus āpavus. Wow, un, kad vēlts nebojā viņus, labāk jūzo. Paldies, paldies. This is Kočops, it, man. Labākais veikals brīvības ielā. Par vispār ir zūps rīkat malas iekšā, jā? Tā kāds ir pastāst kaut par zupām, vispār kur, ko iet cilvēt, kas ir mūsu gangsta ēs zupu, ko pagaršo. Tikko vēl viens zupinieks sēdā. Jā, zini, to trē garšo. Jā, trē, pēc jā. Nu, fola zupas labas, es nekārši man tagad mērķis atrast 50 dažādas zupas Rīgā. Nu, 50, mm. 50 vietās, kur var cik tu esi pagaidām savāk? Saliet vienā un izdarīt. Domā savāk tādas, ko tu esi gatavs, nu, publicini, kuriem gatavs šērot, es, kas ir tavās skatījumā kaut kas legit, jā? Jā, jā, jā. Tas garšīgākais mums nestāstīs. Nē, nu, es jau reju uz kurām vietām, kur varbūt, kur es jūtu, ka tur būs tāda īstā pieredze, kur nebūs tā zupa tik laba. Tikai 50 vietas, kur tu var dabūt normālu zupu, uzaisīt tādu sarakstu, pēc tam izspriest, kuras labākās un kuras sliktākās. Es diezgan puslīdz droši zinu, ka labākā zupa Rīgā varētu būt Lido, šojo ramens varētu būt, un kaut kādi fo, un tad vēl jāatrod, kur ir tāda īstā omes frikadeļu zupa, tāda kārtīgā un tā. Hesburgerā. Čīsīts ūdenība. Starp citu, atgriežoties pie festivālām, mēs tur kā nezinu, kāpēc festivālos neviens nedod zupu sēst. Tu eji skatīties par grupulē mošpitu, tu biji stāvi. Zaļ no rīta pamosties sestdienām pilnījā disā. Izdar buļo un visu mei. Pēc tam ir spīts domāts, veču kādu saļauka dēļ. Tu amfetamīns ir dots un tu tur kādām zupām. Pamosties iepis un tev vispār ēst nevajag. Plus tev neviens neizgāzīs šķīvu mošpitā. Jā. Un iekšņaut līniju, tev vēl neizgāzīs. Domā soli uz priekšu, veču dēļ. Kādu zupu? Cik tu spotos es bijis jau? Šobrīd man 23 laikam bijuši, tad vēl 27 jāatrod. Tā kā un... ierakstīt komentāri, kur labākā zupa Rīgā. Sorry, bet tu esi 23 bijis un 23 tad kaut tā vērtējums kā labiņas tā kā atzīmē. Nē, vienkārši, lai es gribu atrast, iziet visus 50, jā, un tad saprast, kurš bija tās 5 labākās. Es neteikšu, o, šita bija sliktākā, gan jau gan bija sliktākā, un kaut kas citur labākā kaut kā. Iepēl, tās ir daudz zupas. Jā, un es gribu tieši... Bet zupas par mums krūts pieredze. Jā. Pieskojot noteikti bāliem un viņš pavisam drīz jums nopublicēs to, ar kurām zubām ir visu macā. Jā, Instagramā storijos. Jā, jā, mēs principā lēnām taisam ciekšo bodi. Tas bija bāliņš un vēl nedaudz pastāsts par ko gaidīt no satīna vispār. Satīns gatavo kaut ko? Gatavo, klips tagad strādājam. Jā, klips jau būs iznācis. Rekordot jaunu ierakstu. Jā, mums oktobrī nāk albums ar nosaukumu Super. Tas būs mūsu albums, viņš būs super, un tad tur būs dziesmas. Vai ir kāds features, ko sapratīt pa iesnīgi pīkot mums? Es nevaru neko par featureiem, neko pateikt, diemžēl šobrīd. Iespējams, ka... Tie ceļi nav izdibināmi. Nav izdibināmi, iespējams. Bet jums ir idejas jau kaut kam? Jā, mums gandrīz viss ideja, viss dziesmas. Blē, pis dzēts un ģeļ prūpam. Mums nav atbildes uz šiem jautājumiem pagaidām. Nu, blē. Varbūt. Viņš pasauc reāli. Mēs dzirdēju, es dzirdēju. Tu džeki saucam balni, bet es pie fīta tikšu, bļē, un tu šitā, tai, blē, jebā. Jā, nu, cerams. Salos man sirdi. Tas jāiesaka. Jāiesaka. Vien lieta albums, Netflix filmu, whatever, ko tu gribi rekomendēt skatītājiem. Es iesaku pirmkārt nekauties festivālos, priekš tam ir vecerīgi. Bet kaut ko patērēt, nevis ko nedrīk. Kontents. Un ne zupi. Var arī būt zupas. Nu, zupa arī var būt. Iesaku. Nu, es vienmēr iesaku grāmatu Trīs vīri laivā. Tas ir nenormāli rēcīgi laba grāmata, bet savu grāmatas mūsdienās tikai slinkumus visiem lasīt. Varbūt vajag audiobook. Nu, tas nebūs tās. Nē, Trīs vīri laivā audiobooks by Baliņš varētu būt go crazy. Jā, to kaut ko darētu. Un tad suns ieliec laivā. Labi, es nomatīšu šautu ar klausieties. Tumšs Sarkana Marģi, latviešu muzikants tādi. Ļoti pamazi novērtēti. Es ieteikšu viņiem, jā. Kā saucas albums? Čuvaks saucas Tumšs Sarkana Marģi. Divi fujaki un... Tu divi hujak un sintezātors. Nu, jā, teiksim tā. Tas tā kā Trīs vīri laivā. Jā, repo un tur viss normāli. Ņem divi albumi, tā kā iečikojiet. To iesaku. Jā, this is hard, super underrated. Tu vēl par albumiem es arī iesaku. Es biju nogulējis pats, jo marta beigās, 30. martā iznāca Alchemistam un Larry Džūnam Džeki no Kalifornijas. Alchemists legendary producers. Taisa daudz albumus kā collaboration projektus, Larry Džūns rappers.
Danijam Braunam. Chill vibe, viņš iznāca abas The Great Escape noklausīties. Yeah. Visiem Currency un Dom Kennedy funny, vai ne? Ok, no manas puses es nevarētu neko citu pat rekomendēt, jo man liekas, līdz šim brīdim, kad šī epizode iznāks, man liekas, tā filma varētu būt pietuvojusies iznākšanai. Es ceru, ka es neko nespoilošu, bet īsāk sētā ej skatīties Ninja Turtles jauno filmu. Oh. Mēs latviska prusaka tur esam ierinājuši divus ļaundarus. Bebop un Rocksteady. Es šo filmu gaidu 3 gadus, kopš viņi izziņoja, kad viņi iznāks. Un vispār esmu super fans, bet jums nepasīšu prātni, ja šeit skatīties. Man liekas, būs super ahujēna. Un jā, ja jūs neskatīties Ninja Turtles, go fuck yourself, reāli, straight up. Yes, man atkal ir atkal Netflix. Es pa laikam ieslēdzu vakaros Netflix, ko apstāsts ir filma Into Deep, dokumentāla filma par dāņu vienu izgudrotāju. Šeit ir minēts ir kā Ilona Maska un MacGyvera krustojums. Okay. Viņš ir gan provokatīvs un kā saka, tajā pašā laikā arī inovatīvs. Un viņš par viņu sāk filmēt par to, kā viņš būvē šīs raķetes zemūdens visu pēc kārtas. Viņam ir savu freelance džeki, ar ko viņš tur kopā darbojās. Čais gan no kaut cita community uztaisīja savu. Un stāsts ir par to, ka par viņu sāk filmēt filmu, nu kā par labā nozīmē frīku, zinātnisko frīku kaut kādu, jā, tur. Un šis filmas ietvaros viena zviedru žurnāliste intervēja viņu. Viņš teica, davai, paintervēs, izbrauksim manim ar to zemūdeni. Nolaidīsimies ūdeņos. Pastīsimies Titāniku. Pastīsimies Titāniku, jā. Un tur pēc tam, nu, atrada... Ā, es zinu šo stāstu, jā. Tikko tā filma ir, jā, tā kā iznākusi pavisam nesam. Ko intrigas tieši uzbildoja tikko. Jā, tā kā diezgan zīmīga filma ar diezgan crazy flip the game momentu, var sakot, šī zviedru žurnālis, tā bija viņas pēdējais izbraucis, kur viņa nenopublicēja, es domāju, nekur. Viņas Titāniks. Jā, interviju iespējams šī dāņu izgudrotāja kaut kur pierakstos ir palikusi un atbildes arī, bet katrā gadījumā stāsts ir par šo dāņu. Par mīlestību. Par mīlestību, par šo dāņu zinātnieku. Par seksu pēc nē. Netflixā Into Deep dokumentālā filma, ar Hollywoods mācas filmu. Apsēties diezgan crazy stories. Un, starp citu, tik mēs jau pavisam dīs, tas bija Bāliņš, tas bija Zāncis, tas bija Stepons, man sauc Ozis. Man sauc Ozis.